Lai gan statistikas dati rāda, ka narkotiku lietotāju skaits samazinās, narkotika atkarība aizvien ir liela problēma visā pasaulē. Daudz tiek runāts par narkotisko vielu atkarībām un to lietošanas sekām. Lai informētu jauniešus par narkotisko vielu lietošanas bīstamību, Madonas kinoteātrī arī demonstrēta dokumentālā filma caur adatu. Filma stāsta par kādreizējā vieglatlēta Edija Liepiņa dzīves ceļu un nonākšanu heroīna varā. Tā ir dokumentāla filma par sportistu vieglatlētu, kurš nonācis nelaimē, viņam nomira māte, un viņš sācis lietot narkotikas. Kāpēc tieši šo filmu? Jo gribējām uzrunāt cilvēkus, parādīt cilvēkiem, kā tas īstenībā arī izskatās. Filmas uzņemšana sākusies 2012. Gada ziemā un ritējusi teju gadu, diendienā sekojot narkomāna Edija gaitām. Filmas veidotājiem tas bijis liels pārbraudījums, jo brīžiem licies, ka notiks ļaunākais. Bija smagi, jo mēs līdz pirmajai filmēšanas dienai nezinājām, ka Edijs lieto heroīnu un šeit te pirmajā dienā pārdozēja un likās, ka galvas būs viņam un viss. Taisnē, mēs atrodam palīdzību savu, bet Mēs tā varat pateikt, ka mēs nezinājām paši, uz ko mēs aizgājām. Ja? Mēs atnācām, kad tu redzi tās sejas, kad tu dzirdi, ko viņi runā, kas notiek. Iemesli narkotiku lietošanai var būt dažādi. Gan muļķīga vēlme vienkārši pamēģināt, gan apkārtējos piediens, gan sociāli iemesli, tuvinieka zaudējuma, situācija ģimenē un citi. Tas jau tā kā vairāk draugu iespaidā, tas jau kā viņš stāstīja, ka aiziet tur uz tusiņu, tur oda vai pamēģinam. Vienreiz pamēģina iepatīgās un aiziet tālāk. To jau mēs nezinām, vai jums patiks vai nē. Tas jau katram savādāk. Tas pats kāds draugs, ja ir vārš raksts, kurš piedāvās, to viņš jau, protams, nopirks. Tādēļ es labāk nelietotu tādu. Maldīgi domāt, ka narkotika problēmas kā tikai lielās pilsētas. Protams, tas ir visur aktuāls. Madonā arī daudz lieto narkotikas. Jā. Ja zinu tādus cilvēkus, kas lieto, tad viņu ir diezgan daudz. Protams, izvēle ir katra paša ziņā, taču ir vērts noskatīties šo filmu un padomāt, vai tas ir tā vērts.